Ik pavasari stādu tirgus Madonas centrālo saieta laukumu pārvērš par vietu īstam pamudinājumam uzsākt praktiskus pavasara darbus. Te plašā piedāvājuma allaž rodami simtiem dažādu puķu šķirņu, tomātu un gurķu dēsti, koki, košumkrūmi un ne tikai. Jā, līdz ar pirmajiem gaismas stariem mēs te no rīta iekarojām tirgotāji savas vietas, te šobrīd pilsēta ir modusies un viss notiek. Un šodien, protams, kad goda vietā ir stādi. Un stādiem esam atvēlējuši vislielāko ielu, visplatāko un viskuplāko, lai būtu, kur izlikt visus savus skaistos audzējumus, dēstus un lai arī pircējiem būtu ērtāk. Kausar Sanita tirgus jau 19. Gadu veiksmīgi notur savu popularitāti, spilgti atklājot Madonas reģionu un tā iedzīvotāju raksturojumu. Madonas un apkārtnes iedzīvotājiem ļoti patīk dārzi. Mēs esam tāds, varētu teikt, dārzu reģions. Gan ziedi, gan praktiskie tādi pārtikas dārziņi ir ļoti iecienīti, gan augļu dārzi. Un interesi vienmēr par šo tirgu ir bijusi liela. Un to parāda nu, pirmām kārtām pircēji ar savām vēlmēm, un tā arī veidojas tas piedāvājums. Jo audzētāji pie mums ļoti labprāt vēlas braukt. Jau pirmajās dienās, tā kā mēs izsludinām pieteikšanos, jau ļoti strauji sāk pildīties tirgus vietu pieprasījums. Un tiesa, jau gadu no gada stādu tirgus neatņemama sastāvdaļa ir alūksnes puses sprogu audzētava, pie kuru lolojuma allaž izveidojas garas rindes. Madonieši īsnībā izvēlās vairāk kaut ko ziemcietīgu, kas vairāk tās, nu, piemērot šim klimatam, dēļ tās mūsu klimata līdzības ar alūksni. Mēs cenšamies arī uzturēt to kvalitāti un otrs tas, ka mums tā šķirnes ir piemērotas šim klimatam un arī tā kā šķirņa izvēle varbūt arī tāda pieteikoša liela un interesanta. Bet, nu, kvalitāte ir pirmajā vietā. Līdz ar augļu kokiem un košumkrūmiem īpaši pieprasīti arī puķu dēsti, ko daļa tirgus apmeklētāju ar smaidu sauc par savu atkarību. Es mēģinu izskriet tikai cauri, uzlieku tādas klapītes priekšā, lai nenopirktu visu. Nācu pirkt tomātus, bet nopirku puķis un mēģināšu vīram iestāstīt, ka tie ir ložņājošie tomāti. Es ceru, ka viņš noticēs. Tieši tāpat ar neizsīkstošu dzīvesprieku un humoru dienu stādu tirgu jau ne pirmo reizi pavada arī mūsu attālāki kaimiņi lietuvieši. Lietuva! Kas šeit pāris kilometra aiz meža un nav jau tik tālu? Jau sen gadus piecus te braucu. Reizēm cilvēki netic āvenes kā zemenes. Tad smējos, ka Černobiļas, tur tak arī sēnes, lielas, ogas lielas, bet tas, protams, joks. Savukārt, lai pavasara darbiem pietiktu spēku un enerģijas tirgus piedāvājumā, kā allaž arī apmeklētāji iecienītie lauku labumi no tuvākiem un tālākiem Latvijas novadiem, kā arī dārza instrumenti un amatnieku darinājumi. Daļa no tiem pavisam īpaši un neierasti. Mums bija vēlme mēģināt iededzināt akmeni. Nu, un mēs to ideju tik ilgi veidojām un lolojām, kamēr nonācām līdz šādam rezultātam, ka mums ir dabīgā vaska svecis, kas atgādina īstus gan laukakmeņus, gan jūras oļus. Nu, mēs paši esam no Burtnieku novada no Rencēniem, un tur arī ir tapus gan šī ideja, gan izstrādāts viss šis ražošanas cikls, lai nonāktu jā līdz svecēm. Pašā sākumā bija tā amizanti, kad iet cilvēki garām, vai šeit akmeņus tirgo, ko tik cilvēki neizdomā, bet beigās kaut kā jau saprot un ļoti patīk, pērk, atkārtoti pērk, tad jau labi novērtē. Tāda nu bija tirgus diena Madonā, saulaina, bagātīga un ar pārliecību, ka lielais pavasara stādu tirgus šeit būs arī nākamgad. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.